Biznesa augstskolas turību telpās šodien norisināsies startautiskā zinātniska praktiskā konference komunikācija globālajā ciemā intereses un ietekmes. Startautiska zinātniskā konference ir ikgadējs notikums, kas dod iespēju studentiem gan prezentēt savus pētījumus, gan smelties zināšanas no nozares profesionāļiem. Šogad konferences organizēšana nodota augstskolas turība komunikācijas fakultātes rokās un esam sazvanījuši tās dekānu Andri Petersonu. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, kāda tad pašlaik ir komunikācija, kā mēs konferences nosaukumā pieminējām, šajā globālajā ciemā? Cik tad daudz interešu un ietekmju tajā saduras? Komunikācija ir ļoti interesanta, jo ik viens šobrīd var komunicēt, un tā ir brīnišķīgā iespēja, ko ikvienam cilvēkam arī ir jāizmanto. Un šobrīd jau mums ir 18. Zinātniskā konference, bet biznesa augstskola turība, pamatot tiek uzskatīt par praktiski labāko augstskolu Latvijā, un tāpēc mēs šo konferenci organizējam sadarbībā ar Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameru un Latvijas asociācijas sabiedrisko attiecību profesionāļiem, un tas jau uzreiz norāda, cik daudz cilvēki atkal būs iesaistīti šajā te komunikācijā, tātad tā ir interesanta uzņēmē. Jā, Petersons kungs, pat tiešām prieks, ka plaši, bet pavisam konkrēti gribam pajautāt. Vienā no diskusiju grupām runāsiet par pašvaldību medijiem, par to ierobežošanu, par konfidencialitātes robežām. Sakiet, jūsu viedoklis pašvaldībām ir nepieciešams izdot šos te savus laikrakstus, nu vai citādi dēvētos medijus? Pašvaldībām ir nepieciešams informēt savus iedzīvotājus. Un tas ir atkarīgs no pašvaldības, kādā veidā viņi to dara, un pašvaldības iedzīvotājiem, kādas mēdījas viņi lieto, un kāda mēdīja viņiem ir paši piemērotākie. Ja šajā te pašvaldībā ir pilnīgi skaidrs, ka iedzīvotāji lieto laikrakstus, piemēram, tad viņiem arī pašvaldībai jānogādā šī informācija iedzīvotājiem ar laikrakstiem. Jautājums ir par to, kādai informācija ir jābūt šajā laikrakstā, un, protams, ka šai informācija jābūt vienmēr ir patiesai, viņai jābūt objektīvai un pietiekam plašai un noderīgai. Bet no otras puses skatoties arī pašiem cilvēkiem būtu jābūt ar tā dēvēto mediju pratību, viņiem būtu jāsaprot, jāizprot, kas tur ir rakstīts un jācenšās visam dzīvot līdzi un skatīties, kas arī ir rakstīts citreiz starp rindiņām, bet pašvaldībai pirmkārt būtu jābūt no godīgai un arī informācijai būtu jābūt tādai, lai ir iedzīvotājiem noderīgi. Esat novēru, atvainojiet. Iedzīvotāji arī nelasīs, ja tas laikraks būs tāds nu, pašvaldības vadošās grupiņas rupos, tad pašvaldības iedzīvotāji viņi nelasīs, viņš būs bezjēdzīgs. Un mums šodien konferencē ir runātājs Klaus Beks no Vācijas, kurš stāstīs tieši par to, ka Vācijā šāds laikraks nelasa un viņi mētājās apkārt. Jā, nu Vācijā varbūt nelasa savukārt, pie mums ir novērots tomēr, ka gana plaša ir šī auditorija un pašvaldības arī ļoti veiksmīgi to izmanto kā savus rupors. Nu, būs arī pētījums prezentēts vienu no mūsu maģistrantūras studentiem, kuri pats strādā Talsu pašvaldībā un viņiem ir pozitīva un laba pieredze iedzīvotāju informēšanā. Viņi ir veikusi Kurzemē ļoti lielu pētījumu par to, kā pašvaldības informē savus iedzīvotājus un kādā veidā šie te pašvaldības tieši arī laikraksti var iedzīvotājiem nogādāt informāciju, kas ir patiesa uzticama. Uh-huh. Un, Petersona kungs, vēl pēdējā lieta paredzēta, cik saprot, arī starptautiska pētījuma prezentācija par uzticēšanos sadarbībā starp politiķiem un uzņēmējiem. Pētījums ir tāps sadarbojoties vairākam augstskolām Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, arī Zviedrijā. Vai arī šī sadarbība nozīmē tādas koordinētas intereses un ietekmes, kas faktiski skar mūs visus? No konferences piedalās gan zinātnieki, gan praktiķi, gan studenti no 20 valstīm. Un interesi, protams, cilvēkiem ir dažādas, un tās intereses mums visiem vajag apvienot. Un šajā te konferencē mēs mēģināsim runāt par to, kā to var izdarīt, izmantojot sociālos medijas, izmantojot tīklošanu un kā arī informāciju, var nogādāt iedzīvotājiem, lai viņi būtu patiesi. Bet cilvēki interesi arī pašvaldības uzņēmēju interesi ir apvienot šīs te cilvēki interesi un visiem virzīties, un lai kā tas neskanētu, veidot mūsu valsti labāku.